jūs filmētājs, jūs nevarat atrast lielo kameru. Un tu negribi būt kadrā. Cikot, skaties, lai šitas sarkanais dega visu laiku. Jādarīt, ko darīt? Tad nospied, kamēr deg. Kas? Spied, kamēr deg šito vietiņu. Jā. Un tur ir viņa tā, lai tās pūkas netiktu. Jā. Un domā par virzījumu. Jā. Tad vēl virzījumu? Jā. Labi, nu, mēģināsim. Tā, viņš tagad ir kas ieslēgts vai ko? Jā, es tādu nevajag aizslēdzīt, kur viss. Nē, nevajag, es jau galveno es aizslēdzu. Jā. Var sakot, ka tas notiks? Smile. Nu vajag, lai viss var būt smuki. Tā, tātad. Nā, tas būs arī rituāla iekšā. Scenārijs sakojošs. Es drusciņu sasaukšu augstākos spēkus. Tur. Un tad mēs aiziesim uz Dionīcu. Un iedzersim sulas, un cik es saprotu jums vairāk no laika. Aiziesim apmēram 20 minūtes. Un mēs varētu mēģināt savus muzikālos muzikālās vibrācijas īstenot, lai saslēgtos kopā ar mūsu māti Zemi un mūsu dieviem. Un kurš vēlas iesākt ritmu? Jūs iet uz to. Thank you.
Šīs ir mūsu mīļās māras. Un šī ir mūsu skaidrie jumļi. Ir. Mīļo sieviešu un skaidro vīriešu auglības un ražas rituāli šajā jumļu un māru laikā. Aizdej lūdzu pie saules puķis un pie jumīša un iefilmē viņus. Un lai šī oliņa ir mūsu tautas auglības simbols. Un lai mūsu mīļā tauta un visa pasaule ir pilna veselīgu sēklu. Un lai tām ir vienmēr veselīga augsne, kur iedīgt. Un lai šie nelielie auglīši, šī dabas veltes, kas nāk no mūsu dārza, simbolizē mūsu tautas bagātību un mūsu zemes vareno ražību. Un lai mūsu tautai un visas pasaules visām etniskajām grupām nekad netrūkst pārtikas, un lai tā ir ekoloģiska un veselīga, un lai mēs sagādājam mūsu nākamai paaudzei lieliskus apstākļus, lai top. Jo jūs jau nemaz neesat viņu redzējuši. Aiziesim. Ātri. Gar saules pusēm. Visiem, lai skatītājiem ir jautri. Man kā zemniekam ir jāizrāda, ka tomātus ar gurķiem kopā nevar vienā plēstumā. Nu jā, nu mums kā būs tā būs. Un šitā ir tās skrīda, viņa saules puķis. Un šitā mums ir tā bagātākā, auglīgākā. Nāc ietumē viņas sēkliņas skaistā. Viņai ļoti, ļoti diža māmuļa, pilna sēkliņa. Vajag viņu zapukšķināt. Man liekas, te bitīte vēl vienā, ja tos arī var atnākt ietumēt.
kamenīte. No kuras puses jūs esat zemnieks? Te pa gurķiem tik nekādā. Nē, es neesmu, viņš tagad var zemnieks. Kurā pusē jūs bija kā zemniecība? Es visu mūžu esmu mūžu. Tie zemnieki. Tik tā kā vidzemnieks vairāk. Lai šī pirts lienās un lai šeit dzimst bērni. Gadzīti iefilmē arī, viņš esies uz skaistu, viņš ir tieši uzāk. Un es esmu šeit ir baltās pusīs, ko mēs marģinās. Viņam gan te ir plaisni izveidojusies. Slap. Bet nu mēs jau viņu kopsim. Tas nav. Tāpat tā mēs viņu atbrīvojām no
šīm eglēm, kas viņam bija piezījušās klāt. Tāpēc viņš arī sāka mūtīties viņam laikam. Dita, kā tev liepa daļā patīk pretīm viņam? Nu, pavesa, pavesa. Bet skaits, vēl iz zemē. Zaru. Jā, bet ļoti gleznājana, poētiska, jā. Un, tā, un, nūrīc, un tas bērs jau arī nolīkušais. Norāda. Tas liecās, bet nelūst. Bet tāpat kā mēs atbrīvojām šo ozolu, tāpat mēs atbrīvosim mūsu tautu un valsti. Un radīsim īstu centrālbanku, lai mūsu darba augļi šajā mūsu zemē varētu beidzot brīvi būt mūsu apmaiņā. Un lai mūsu bērni šeit būtu saimnieki mūžīgi mūžos. Mūsu bērni, mazbērni un viņu bērni un mazbērni. Lai top! Tie arī pūsīs ir tikai pielido klāsts. Ja jūs kaut ko gribat pateikt, ko to vēlam lūdzu? Viņam var vienkārši piestāties klāt, viņš nolasa kā skeners. Un aizraida visu augstākiem spēkiem. Vajadzētu vēl kādam vīrietim tur pieiet klāt un kaut ko. Vai paņem šito no manas tevi? Tā svētā
māte, mūsu māte, jūs tievi, mūsu tevi, ak, esam mēs kopā viens vesels, jūsu sargi, jūsu bērni. Lielas paldies!